Apmēram 150 tūkstoši kubikmetru te ir noņemts tagad ziemā. Ja nav 15 tūkstoši, tie 150. Viss vienādi izstrādāts. Kur nav kādi dabas liegumi? Ja ir dabas liegumi, protams, kādi ir biotopi vēl, tad tur ne pārējās teritorijas visas. Marta mēnesī šeit strādājat 91 dienu pat 97 kokvedēji. Jūs varat iedomāties, ko tas nozīmē. Tādai logistikai visam ir jābūt kādā līmenī. A kur te tās ceļazīmes tajā mašīnu vispār nevar braukt tad iekšā vai kā te sanāk? Nu, tā arī domāts, ka jo... Cik tas varētu būt ilgi, kamēr šito gan jau aizvāks? Kamēr aizvāks. Un tad, kad jūs pieņemsim nākas iekšā kokvedēji, tad nav iespējams samainīt. Un kokvedēji paši nebrauc kustību organizēt vienā virzienā. Viņi nāk ar kravu ārā šajā virzienā. Tādāk nevar samainīties. Problēma ir reku guļ koksni. Nespēja pārstrādāt zāģietam. Cik guļ viss ceļa garumā. Gaida jaunas līgumas līdz brauks prom. Nelaime būs tā, ka vajadzēs jau skatīties uz baļķie kukainīšus. Pateikumi arī to paredz vēl mēnesi viņi var būt, bet nu tad pēc mēneša nāk kukainiekši. Tad ir nākošā sērga. Nu, bet te jau ar to nav viss beigts, vēl būs jāatgriežas. Jo tagad pirmais solis bija bojāt tos kokus no pēc tam. Nākošais solis ir apzināti biezību, vai viņa ir atstājama, vai viņa vēl nocērtama līdz galam un no jaunā atjauna. Nav vērts atstāt, viņš jau nedos to masu, kad pienāks ciršanas vecums.